Mājas apstākļos var noskaidrot, ka tev ir jāmaina gumijas pirms sauc meistaru? Par blīvgumijām tā, cilvēki lielākoties jau vēršās, kad viņi fiziski jūt to caurplūsmu, vēsumu plūsmu caur rāmja un vērtnes daļu. Fiziski ar roku, jā, apkārt. To, protams, vēsajā periodā tikai var jūs. Bet kā to fiziski var pārbaudīt, katrs mājās, viss, kas ir vajadzīgs, ir šādas te no office lapiņām. Mēs noplēšam vienu lapiņu, ņemam aiz tās daļas, kas ir lipīgā, lai te paliek tā smukā daļa, un vienkārši ejam klāt pie loga. Bet kā nedrīkst pārbaudīt? Nedrīkst pārbaudīt šādas stūras stumjot iekšā, jo tad var arī, teiksim, jaunai gumijai aizstumt garām. Ja? Jāņem ir brīvi, atkāpjoties daži centimetri un liekam smuki klāt. Tātad, ko mēs šeit redzam? Mēs redzam, ka šeit ieiet papīrs iekšā vismaz 3-4 cm. Tas nozīmē, ka šeit gumija strādā ļoti slikti konkrētām turbīm. Skatāmies tālāk. Šeit ir tas pats. Strādā slikti. Nu, šeit strādā. Kas mums ir apakšdaļā? Šeit arī jau nestrādā. Augšdaļa arī nestrādā. Tā kā jā, visdrīzāk, ja ir šāda situācija, tad var, protams, mēģināt izlīdzēties ar regulēšanu, bet ja tiem logiem jau ir kaut kādi 10-15 gadi, kā mēs teicām, tad visdrīzāk vajadzētu mainīt gumijas. Jo gumija uzlabo gan siltumizolāciju, gan skaņu, gan arī mazāk netīrumu telpā, ceļš pilsētā, jā, mazāk piepūt palodzes, jā, tas viss ir nosēžās un redzams uz palodzēm arī. Labi, Mārtiņ, tas te būtu skaidrs. Kas tikko notika? Kāpēc logu ceham, durvīm, gumijas jāmaina? Šīs ir tā, es teikšu, tādās ir eksperimentālās durvis, viņas tiek mocītas no visām malām. Kā jūs redzat, te ir saskrūvēti profili, viss kaut kas. Šeit mums arī ir anāls pasties, kas te notiek ar gumijām. Te ir bēdu ielai, es teiktu. Šeit tiek veikti visādi testi ar gumiju veidiem un durvis, jā, tā kā šeit to nevajag ņemt par atskaiti, jā, bet jā, šīs te durvis noteikti krietni laiž caur vēsumu telpā, caur gumijām. Tā kā jā, tas